šī izstāde ir sava veida garīgas stāvokļa atspoguļojums, kas ir tāda starptelpa, kur vienlaikus var pastāvēt gan sākuma, gan beigu atgriezumi. Kāpēc ir tieši koks izvēlēts kā materiāli šajā izstādē? Tas man likās tāds mana ideja vistuvākais šajā gadījumā materiāls tieši kopā ar to metālu kombināciju. Par estētiski vilku paralēles ar pagājušā gadsimta vidu estētiku, 50-60. Gadi. Bet tas nav uztaisīts interjers, tas ir tāda kā metafora vairāk. Vienkārši dabas formas sadurās ar ģeometriskām formām, tā kā veido kaut ko jaunu. Tā izstāde vienkārši tik būvēta pakāpeniski, ka mākslinieks ir acīm redzama, kā mēs jūtam un redzam, aizraujas ar dažādiem eksotiskiem ēdieniem. Ir smaržas, kas pārklājas, ir liels akcents ir pievērsts krāsai, ir vien tāda kurkuma vai sinepa dzeltenā krāsa. Mākslinieks daudz arī strādā ar Kim teritorijā un ēkā esošajiem elementiem, sijas, paneļi, podesti, un viņš atbrauc arī ar krietnu sagatavu materiālu daļu, un tikai tas viss tiek līdz kopā. Abas īpašas, tāpēc, ka viņas ir īpašas noteikti, bet, teiksim tā, viņas salikt kopā varbūt īpaši nevar, bet vienkārši varu pakomentēt. Jūs tikāties runājot ar Daru Meļņikovu mākslinieci, kurai ir otrā personāla izstāde Latvijā un Kimā. Mākslinieci šobrīd paralēli tieši piedalās arī Tallinas grafikas trienālē 16. Un arī gatavojas personāla izstādē Umeo. Dari, manuprāt, ir viena no perspektīvākajām jaunajām māksliniecēm. Liels prieks, ka viņas izstāde šobrīd būs apskatām Kimā. Atrodamies šobrīd otrajā stāvā, kur ir indiešu izcelsmes šobrīd Briselē dzīvojošu mākslinieku Aditya Mandayam personāla izstāde, kas ir tāda plašāka projekta ietveros. Šis projekts ir sadarbībā ar Rīga 14, viņš iekļauts programmā ir, un šī izstāde savā veidā tiek veidot iedvesmojoties un domājot par flāmu filozofu Baruha Spinozas darba ētika. Paralēli mēs veidojam arī citus pasākumus. Būs rītā, sestdienā, 2003. Nacionālā bibliotekā lasījums filozofa, kas tālāk attīstīs šo tēmu. Un mākslinieca Oļa Vasiļova veido arī plakātu skati, kas būs izlikta bibliotekas skatlogos, un esam izdevuši arī publikāciju. Šī izstāde pēc būtības tā kā ir sākuma posmas elements, ir šī flāma filozofa 17. Gadsimta beigu darbs, ļoti komplicēts, sarakstīts ģeometriskā formā. Spinoza nodarbojās, viņa maizes darbs bija lēcu slīpēšana. Un šīs izstādes viens no arī tādiem elementiem ir, kad mēs uzdevām jautājumu, kas ir lēca. Lēca ir visas, kas liec gaismu, un kas var liet gaismu, jeb kas var liet gaismu. Līdz ar to dažādi elementi, kas šo jautājumu apskata.